Esmu svešnieks, bet latviešu valodas skaņa, tās vārdu melodija, no manām ausīm sveša, ne arī acīm. Vārdu plūsma Rīgas ielās, satiksmes drūzmā, un visur tur, kur balsis un vārdi rāda nejaušam apmeklētājam Latvijas bijušās galvaspilsētas dzīves ritmu, vairs neskam tā, kā to atcerās no man pirmā apmeklējuma pirms daudziem, daudziem gadiem. Ar vaipsti un rietrumniekam svešā ietekme dod pilsētas ielām neparastu iespaidu. Sveši kontrasti, neusticība, bailes no svešniekiem ir uzspieduši Rīgas kādreiziem iedzīvotajiem neizteicamu zīmogu. Klusās un uzmanīgās sarunās ar latviešiem var tikai konstatēt, ka salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, 1962. Gada vēstā vasara, Krievu okupētajā galvaspilsētā Rīgā un tās apkārtnē, nerāda nec gaišus vaipstus, nec arī citas pazīmes, kas liecinātu par pārkrievošanās spaidu mazināšanos un dzīves apstākļu uzlabošanos. Aiz komunistu partijas propagandas taurēm par laimīgo dzīvi padomu iekārtā var redzēt pilnīgi pretēji saini. No šīm ainām var aprakstīt filmlentā, cik ārzem turistam brīvs rokas uzmest objektīvs intereses kāro acis padomu iekārtajā tās neatņemamām rindām pie pārtikas un citiem veikaliem, kas gan var parādīt rietrum skatītajiem padomu varas lods, strādnieku mazo izpējumu un augstās preču cenas, kad neusticīgās acis seko man katrā solī, tas sastop visur. Pat automašīnās, kas lēnā gaitā seko man. Neusticīgās ausis noklausās man sarunas, gan viesnicā, gan restorānos, kafejnicos, parkos un vienmēr jūtu nedrošības spaidus arī tad, kad ļauj savai filmētai piezīm burtnicai atzīmēt šīs ainas, kas katrā brīvā zemē ir katra viesas privilēģija.
Ir daudz, kas mainījies gadmijā, kā pašā Rīgā tārtās apkārtnē. Daudz kā vairs nav, daudz kas no jauna, laika ritms iet uz priekšu visā pasaulē. Bet daudz ainām ir tikai izkārtnes vērtība. Rīgas pelēkā ikdienas dzīvē propagandas izkārtnes daudz kārt mulsina rietrumu apmeklētāju. Vērīgā apstākļu pazinēja acīmi, varī arī šīs nedaudzās ainas dot liecību par latviešu tautas nesalausto garu un brīvības ilgām.
Daudz no jums iespējams pamanīja kaut ko tādu, ko nekad agrāk nebija redzējuši.